Re, viss ēters ir te! Citurmākajās minūtēs mēs runāsim par veselību, protams, cilvēku kontekstā, par to, kas aktuāls un būtisks tieši sievietes veselībai. Uz sarunu esam aicinājuši Rīgas Stradiņu universitātes profesori, arī Rīgas dzemdību nama galveno ārsti Daci Rezenbergu. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt jūs esat pie mums. Nu, runājot par vispārējo sievietes veselības stāvokli, gan vispārīgi, cik atbildīga sievietes pievērš uzmanību savai veselībai un, protams, arī no ginekoloģiskā aspekta? Nu, jāsaka, ka sievietes ir dažādas. Ir tādas, kas ļoti rūpējās par savu veselību, un tādas, kas arī atstāja novārtā savu veselību. Ja mēs runājam par rūpēm par veselību, tad noteikti tās ir piedalīšanās vēža skrīninga programmās. Un mēs redzam, ka pandēmija ir viesusi zināmas negatīvas tendences šajā jomā. Kas ir tās tendences negatīvās? Skrīninga aptvera ir mazinājusies pilnīgi noteikti. Dzemdību kakla vēža skrīninga aptvera ir ļoti zema, 31% tikai pagājušajā gadā. Ir atsaukušies uz uzaicinājumu vēstulēm. Sakiet, kāpēc tāda situācija ir? Vai tiešām tikai pandēmija, vai varbūt, nezinu, vēlme, nespēja varbūt no ģimenes ārstiem uzrunāt, varbūt vēlme nedoties, nepārbaudīties, bailes? Nu, kas varētu būt tie galvenie iemesli? Es noteikti domāju, ka mēs esam mazāk runājuši šajā pandēmijas laikā. Ir bijuši arī ierobežojumi doties pie ārsta. Un, ja mēs paskatītos uz līknēm, tad dažus gadus atpakaļ viņas bija tāda pozitīva tendence, kad arvien vairāk sievietes piedalījās šajās skrīninga programmās, lūk arī attēls. Un, mēs redzam, ka no 18. Gada pēdējos gadus ir bijis kritums, nu, tieši pandēmijas laikā. Un mēs zinām, ka bijām ļoti aktīvi sociālajā sfērā, mēs uzrunājām sievietes, un tas arī veda pie rezultātiem. Jāsaka, gan, kad, teiksim, profesionāli mēs neesam uz vietas stāvējuši, un mēs esam veikuši izmaiņas pozitīvas skrīninga testos veicamajos, un no šī gada jūlija vecumā pēc 30 gadiem primārais arī skrīninga tests būs cilvēku papilomas vīrusu noteikšana. Tā kā mēs ejam kopsolī ar Eiropas tendencēm, ar pasaules tendencēm. Bet tas nelēma ir tā, ka mums vajag, lai sievietes piedalītos šajā programmā. Jā, kādi jūs redzat, ir varianti iespējas uzrunāt vairāk sievietes un pārliecināt? Noteikti ģimenes ārsta loma ir nenovērtējama, jo ne visas sievietes iet pie ginekologa, un īpaši vecuma grupā pēc 50 gadiem, kad kontracepcijas vajadzības vairs nav tik aktuālas un arī, zinām, daļa ginekoloģisko saslimšanu iet mazumā, tad arī sievietes ginekologu apmeklē retāk. Nu, un šeit pieaugošā ir šī ģimenes ārsta loma. Noteikti arī zināšanas, jo šī uzaicinājuma vēstule, kas aicina piedalīties skrīninga programmās, ir svarīga. Un tā informācija reizēm ir nesaprotam sievietēm, tur, piemēram, ir norādītas iestādes, uz kurām tad jāgriežās nodot šie analīzi. Bet es gribu atgādināt, ka pie jebkura ginekologa var nodot šo analīzi un šo vēstuli nekādā gadījumā nevajag izmest miskastē, vajag paturēt savā redzeslokā un ņemt līdzi, kad iet pie ginekologa. Pie jebkura, privāti praktizējoša vai par valsts strādājoša. Ja mēs runājam par Latvijas medicīnas iespējām, kādas ir jūsu pārstāvētajā ginekoloģijas jomā un kāds ir jaunākais tehnoloģiju pielietojums? Nu, jāsaka, ka mēs ejam arī šeit Eiropas solī un mūsu dzīvē ienāk jaunās tehnoloģijas gan zemniecībā, gan ginekoloģijā. Un jāsaka, ka nu, šodien arī, piemēram, Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīcā pirmo reizi Latvijā ginekoloģijā tiks demonstrēta lāzera tehnoloģija pielietošana ginekoloģijā. Tas, kas notiek ar ginekoloģiju, ginekoloģija kļūst arvien mazāk invazīva, draudzīgāka pacientam, un es domāju, ka drīzumā būs ļoti retas vajadzības pacientiem vispār atrasties slimnīcā. Viss notiks dienas stacionārā, ambulatori, bez ķirurģiskas iejaukšanās vai arī ar minimālu ķirurģisku iejaukšanos. Un jā, tad šis ambulatorais sektors attīstīsies, bet nozīmīga loma noteikti būs arī slimnīcām. Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīcas noteikti ir līderis ginekoloģisko patoloģiju ārstēšanā. Nu, tie visvarošākie, kur nonāk vissarežģītākie pacienti un arī ir vispieredzējušākie ārsti.
Nesen bija priecīga ziņa par to, ka Rīgas dzemdību namā ir piedzimusi mazā Zlata no Ukrainas atbraukusi māmiņa, lai pasaulē meitiņu, un bija runa par to, ka ir vismaz četras vēl Ukraiņu bēglis, kas ir iestājušās šajā uzskaitē. Jā, kāda situācija ir šobrīd? Jā, mums ir vairāki pacienti, nu jau vairs ne tikai četri, bet vēl vairāk. Jā, dzemdējusi ir tikai viena pacienta, bet noteikti būs arī vēl citi pacienti, un viņi noteikti ir mīļi gaidīti un aprūpēti un apčubināti. Un es domāju, ka veselības stāvoklis mamām arī ir. Nu, šī gadījumā jā, bet mēs sagaidām, ka noteikti šo pacientu būs vairāk, un personāls noteikti ir atvērts un atbalstošs pacientu uzņemšanai un cenšās mazināt to stresu, kas ir saistīts ar dzemdībām svešā valstī. Jā, jūs jau minējāt, ka ginekoloģijas jomā mēs ejam solīt ar Eiropas, teiksim, kontekstu, bet nu, tā negatīvā ziņa, ka šīs dzemdes kā skrīninga aptvere ir mazinājusies būtiski pandēmijas laikā. Kā vislabāk katrai sievietei, kā jūs teikt, šobrīd parūpēties par savu veselību, lai nebūtu tā, ka ir par vēlu? Nu, jā, tad atsaukties uz šīm skrīningu vēstulēm. Tas ir dzemdes kaklu vēža skrīnings, un tas noteikti arī krūts vēža skrīnings. Nav jābaidās no šī vārda vēzes, jo dzemdes kaklu vēža skrīninga gadījumā mēs meklējām pirms vēža saslimšanas vēzes vispār nav iestājies. Jā, mēs redzam, kā pacientu organizācijas, un mēs ļoti daudz runājam par to, kad ārstēšana nav pieejama tā vislabākā mums vēža pacientiem. Bet pakāpjamies soli atpakaļ, mēs varam daudz ko novērst dzemdes kaklu vēzi. Vispār var novērst, un Pasaules veselības organizācija ir izteikusi tādu varbūtību, ka pasaulē ir iespējams eliminēt dzemdes kaklu vēzi. Un arī krūts vēzi mēs varam atklāt tādā stadijā, kad pilnīgi izārstēšanās ir gandrīz pilnīgi iespējama. Un līdz ar to tie ir šie pazaudētie dzīves gadi, darba gadi, un katrs cilvēks un viņa veselība ir vēl.